Vairākus gadus Ventspils centrālais laukums, reiz dēvēts par Ļeņina laukumu, veidojas tiešām par pilsētas centru, par atslēgas vietu. 2018. Gadā šeit durvis vērs Ventspils koncertzāle un mūzikas skola, bet tikmēr 3 gadu garumā Ventspils meklē savu centram labāko ideju. 3 gadus būvējam un 3 gadus vēl būvēsim. Sākumā laukumu uztaisīt un pēc tam strūklāk, bet es tev pateiktu vēl mierinājumam, ka tas nav 2 gadi būs, bet būs vēl 3 gadi. Jā, tāpēc, ka plānots ir šajā laukumā, teiksim, dienvidu galā ir tā mūzikas skola koncertzāle funkcijām, Un tas būvniecības process ir plānots kā no šogad līdz 18. Gada nogalē. Tātad tas jautājums, ka vēl 3 gadi mēs praktiski būvēsimies šeit. Ja? Tad mēs varam teikt, ka tā pirmā kārta ir noslēgusies, tas laukuma labiekārtojums, bez strūklaks. Jā, protams, pirmā laukuma kārta ir noslēgusies, kā es redzētu, ja šeit ir soliņi, vai jauns segums, granīta iesegums, apgaismojums laukumam, un tas jau tik pagājušā gada nogalē tik nodots jau un eksploatēts jau, un tad šogad iznāk apmēram uz turistu sezonas sākumu plānots palaist jauno strūklaku. Liela nozīme vienota centra tapšanā ir vācu arhitektam Davidam Kukam. Viņa ideja uzvarēja konkursā par Ventspils koncertzāli. Viņš pārveidoja lielo laukumu par vietu ar reliefu, kurā ainava arhitekti vēlāk realizējuši drosmīgas idejas, piemēram, sastādot ābeles. Latvijas simtgadē Ventspils bērnu mūzikas skola un mūzikas vidusskola sāks apsaimnieko telpa šī laukuma dienvidu daļā. Tas ir netipiski, ka viens arhitekts plāno gan laukumu, gan koncertzāli un pat strūklaku. Līdz šim Ventspils strūklakas konstruējuši tēlnieki. Mēs esam arī saņēmuši jautājumus, kāpēc šeit mēs nevarējām uzstādīt prototipu kuģim Valzivs un nolikt viņu kā tādu vidus elementu. Mūsu uzstādījums ir strūklaka. Strūklaka modernā laukumā kopā ar modernu arhitektūru un modernu labiekārtojumu. Un mēs vēlamies pilsētas iedzīvotājiem un mūsu viesiem piedāvāt unikālu, interesantu strūklaku ar cerību, ka tā patiks. Un arī zināmā mērā mēs varam lepoties ar to, ka mēs esam gatavi, mūsu sabiedrība ir gatava modernu telpisku lietu izpratnei. Un tas nav maz, tas ir ļoti daudz. Šobrīd darbi turpinās pie centrālās strūklakas, kurai ir savs stāsts. Valzivs tāreiz sauca kuģi Hercoga Jēkaba flotē, ko 1644. Gadā uzbūvēja Ventspilī. Šobrīd 20 masti atainos burinieku jūras viļņos, neviens no tiem nebūs perpendikulārs zemē, vien karoga masts. Šī strūklaka ir ļoti sarežģīta, pat ir vienreiz ļoti sarežģīta strūklaka, jo analogi pasaulē nav tādai strūklakai. Viņi ir gan no konstruktīvā viedokļa ļoti sarežģīta, jo tur iekārtas rājas nāk un tie masti iekārt. Un kā es redzat, tie masti ir visi, tur ir no kopā ir 21 masts un tikai viens masts ir taisns. Konstrukcija tap tiešām ļoti sarežģīta un analogu tam nav. Un uzstādījums bija tāds, ka mums ir vajadzīga oriģināla strūklaka tāda, kāda nav pasaulē, kas ir viena vienīga. Un šajā sakarā strūklakas autors vācu arhitekts Davids Kuks, kurš ir arī laukuma labiekārtojuma un topošās mūzikas skolas ar koncertzāles funkciju, autors veica tādu pētījumu par pasaulē interesantākajām oriģinālu strūklakām. Šo strūklaku būvēja jau gadu. Lai pārbaudītu iecerētās strūklakas funkcionalitāti, uzstādīja divus tās pagaidu māstus. Tas ir Hercoga Jēkaba laika burinieks Valzivs, kas ir reāls kuģis bijis, un viņš ņēmis ir proporciju tieši no kuģa, no kuģa tam mastu un rajāv ņēmis ir no grāmatas, un pēc to šī iedvesmojies, var teikt, autors. Un tas tālāk viņš ir apaudzināts ar vēl citiem mastiem, lai tā būtu tas kompozīcija un tā kā reāls kuģis, jā, Valzivs. Ir izmantot ideja, ka tas ir kuģis, izmēri ir analogi šim vecajam kuģim Valzivs, kur ir iegūt no vecajiem zīmējumiem, tāpat arī mastu augstums, skaits, jā, tā kā... Ļoti reāli mēs varēsim iedomāties šādu burinieku. Nu, jā un nē. Nerūsējošā tērauda mastēm ir jāpilda miglas, ūdens un gaismas funkcijas. Vēlāk mastus savienos rājas. 17 000 caurumiņos tiks ievietots lampiņas un pievadīts ūdens caurulītes. Strūklaka ir īpašība, protams, kad viņa naktī deg skaista, ja viņa atrodas uz skaistas granīta virsmas. Kas vēl būs tas pārsteidzošais, tad, kad viņa būs gatava? Kur tad tas ūdens tur būs? Nu, ziniet, mums arī pašiem nedaudz pārsteigums, kā tas viss kopā izskatīsies, jo vienmēr te viss ir uz papīra savādāk nekā dabā ir. Ja? Tagad, kā jūs teicu, tas ir regulēšanas darba pēc tam jāveic, jo tur ir divi veidi ūdens efekti, tur ir miglas,
kas ir ļoti liels spiediena, tur ļoti maz ūdens patēriņš ir praktiski tāds, nu, ļoti, ļoti maziņš ūdens patēriņš, bet nu, liels spiediena ārā veido. Un vējā, protams, tas tik smalks ūdentiņš, ka tas vējš to miglu dzenās ne tikai pie strūklas apkārtni, bet arī visticamāk 50 un 100 metru attālumā vēl varat miglu aiznest. Pasaulē unikālo strūklaku realizē vietējie Latvijas meisteri. Uzņēmums ostas celtnieks un ražotāji Jelgavā. Materiāls tas nerūšais tērauts ir, ja. Tas ir ģenerāli uzņēmējs ir ostas celtnieks. Un mastis tiek izgatavot šeit pat Latvijā, Jelgavā, viena ražotne tāda ir, kas ar nerošo tērauts strādā. Kā es teicu, tas ir ļoti komplicēts darbs, jo tas nerošais tērauts pas pa sevi ļoti grūti apstrādājās. Viņi tikai vēl lāzeru apstrādāt var un tā griešana notiek ļoti augsts precizitāti, jānodroši. Šo strūklaku būvēja jau gadu. Pirmos strūklakas priekus mazie un lielie izmēģināja jau vasarā, kad pavisam oficiāli ar pašvaldības administratīvo noteikumu maiņu tika paziņots, ka šai strūklakā drīkst iekāpt. Jums personīgi patīk? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jau pašlaik daudz cilvēku ļoti pozitīvi atsaukušies ir. Nu, jau neskaidu dažu komentāru, kas saka, kāpēc masti šķība nevar taisni uzlikt. Ja? Bet tas jau kā mēs presē vairāk kārt esam publicējuši un arī portālo bija rakstīts, ja, ka nu, tas ir speciāli autori iecerti šķībiem masti. Man patīk ideja. Man patīk, kā viņa top, un man patīk ar katru brīdi vairāk, kā šie masti papildinās un kā pilnveidojās šī arhitekta iecere. Gonda Pūrniec, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.